sadedzis maigums pelns starp skropstām saķepina. Ko tad tu domā, kāpēc sievietes sēja raudot melnas upes uz vaigiem zīmē? Taču Dievs esot miris, kā runā. Un šķiet, ka viņš gāja bojā holokaustā. Ka patiesībā Dievs bija iztīdzējis ebreju sievietu karpulādes mētelī un mazo šņurzābaciņos uz papēdīšu. Baltu ādu kā pludmales smiltis, sarkanām lūpām kā tie īpašie saurieti un sprogainiem matiem, sausiem un nepaklausīgiem kā smilgas kāpās. Cik? Balts, pusdīvis suns. Mēs mājās ejam. Uz galda apgāzēs šķīvis. Tu nāc. Karotē melns kalns kāpja lejā. Nav skaidrs, kurš mani turpina mīlēt, kurš turpina ilgoties, kurš vienkārši mani turpina sargāt. Nav skaidrs, kuri putni piepeši tiks pie lodēm. Nav skaidrs, kāpēc aumaļām tu skūpsti milzīgā bērna seju. Nav skaidrs, vai delnes, pret kurām tagad velsies sniegi, ir mēnes sērdzīgas vai svinīgas. Vai es esmu bērns vagona sēdeklī ar baltu mīkstu seju un pistoli rokā,